Šodien es jūs izglītošu video bioloģijā par mitozi. Tātad, kas ir mitoze? Mitoze ir process, kur šūna sadalās divās identiskās šūnās, un tas process notiek, lai mēs augtu. Mēs augam lielāki un atjaunojas šūnas, un tas ir vienreiz. Bet, lai šo procesu atcerētos, kā tas viss notiek, ir jāiegūmē viens vienkārši teikums. Profesors meta ananāsu telefonam. Ļoti vienkārši. Kāpēc šāds teikums? Tātad, profesors, noņemot pirmos trīs burtus, sanāk profāze. Un profāze ir fāze, kurā kodols šūnas palielinās tik ļoti, ka viņš pazūd un ir redzams tikai hromosomas. Tad otrs ir metafāze. Ļoti vienkārši. Arī metafāze. Un šajā procesā notiek tas, ka hromosomas apguļās. Viņas apguļās horizontāli. Šajā. Un tad ir anafāze. Anafāze ir fāze, kurā hromosomas tiek aizvilktas prom viena no otras ar valkošiem pavadieniem. Un pēc anafāzes nāk telofāze, kur šīs šūnas atjaunojas, viņām uziet apkārt kodols un vispārējais kodoliņš arī, un veidojas divas identiskas šūnas. Un šis process notiek dažādās ķermeņa daļās atsevišķi, savādākā laikā un tā tālāk. Un lai jums vieglāk atcerēties, izbaldiet šo klipu. Ja jums patika šis video, un ja jums patika, droši spiežam laiku, jūs arī varat abonēt kanālu un ierakstīt komentārā savas domas par šo video. Lai jums jauka diena, paldies, ka skatījāties, tiekamies citreiz!